Čau! Mani sauc Līga, un es pastāstīšu tev, kā rakstīt CV un kas tas vispār ir. Tātad, kas ir CV, jeb dzīves gājums, vai arī tavas darba pieredzes apraksts? Ko darīt, ja nav darba pieredzes, par ko rakstīt? Ko likt un ko nelikt CV? Pats sākums un pats svarīgākais. Pievērš uzmanību informācijai, ko tu raksti pats par sevi. Noteikti nemini savas dzimšanas datus, nemini arī savu dzimumu, vecumu vai neliec savu fotogrāfiju. Tas nav svarīgi. Kas ir svarīgi? Savā CV noteikti norāda savu dzīves vietu, jo tas ļaus darba devējiem saprast, vai tu dzīvo tuvumā potenciālajai darba vietai, vai tev būs nepieciešams transports un nokļūšana darba vietā. Noteikti norādi kontaktu informāciju, kā ar tevi sazināties. Ieliec savu telefonu numuru un e-pastu. Noteikti neliec informāciju no kāda cita cilvēka. Neliec mammas telefonu numuru, neliec tēta vai drauga telefonu numuru. Liec savējo. Kam jābūt CV? Tātad, noteikti jābūt informācijai par tavu iegūto izglītību. Neraksti par bērnu dārzu, tas nav svarīgi. Raksti par skolām, kurās esi mācījies. Ja gadījumā kādu no skolām neesi pabeidzis, to vari arī neminēt. Bet noteikti nemelo par skolām, kurās tu esi mācījies, jo visu šo informāciju ir iespējams pārbaudīt. Tāpēc neraksti skolu, kuru tu īstenībā neesi apmeklējis. Mini tikai tās izglītības iestādes, kurās tiešām esi mācījies. Vēl par izglītību. Tu vari pieminēt dažādus kursus vai papildus apmācības, kurās esi piedalījies. Mini visu, kas ļauj radīt par tevi iespaidu, ka tu tiešām esi prasmīgs un zinošs cilvēks. Par darba pieredzi. Ko minēt, ja tev nav darba pieredzes? Šādos gadījumos noteikti piemini savas personīgās prasmes vai to, kas tevi padara īpašu. Ir vērts pieminēt, kādus papildus darbus, iespējams bez atalgojuma, tu esi darījis. Vai tā būtu kāda pieredze darbā vasarā, vai varbūt palīdzēšana kādam citam, piemini jebko, kas ļauj radīt priekšstatu, ka tu esi strādājis, ka tu esi apguvis darba prasmes un ka tu spēj būt labs darbinieks. Minot darba vietas, svarīgi pieminēt arī to, kādi ir bijuši tavi galvenie pienākumi šajās darba vietās, jo tas ļoti daudz ko ietekmē lēmumu pieņemšanā, vai tu būsi pareizais darbinieks. Ieraksti visas lietas, ko tu esi darījis konkrētajā darba vietā. Kādi bija tavi galvenie pienākumi, galvenās rūpes un ko tev uzticēja darīt. CV tu vari minēt arī tādu informāciju, kā piemēram, vai tev ir vai nav autovadītāja tiesības. Tas var būt ļoti svarīgi atsevišķos amatos. Nepārsātini CV ar pārāk daudz informāciju par tevi. Neviens nelasīs 4-5 lapas garu CV. Svarīgākais, kas par tevi ir jāzina, ir noteikti iekļausies 2, maksimums 3 lapās. Ja darba sludinājumā tiek prasīta arī motivācijas vēstule, ļoti svarīgi, ka tu to pievieno. Ja nosūtīs tikai CV, tas liecinās par tevi kā nerūpīgu cilvēku, kurš nav izlasījis visu sludinājumu. Tāpēc, ja motivācijas vēstule ir prasīta, noteikti pievieno to. Kā sagatavot motivācijas vēstuli, ja neesi rakstnieks? Tu vari izmantot ChatGPT vai jebkuru citu mākslīgā intelekta rīku. Tas ļoti labi palīdzēs sagatavot aprakstu par tevi. Kā to izdarīt? Iedod ChatGPT informāciju par vakanci, uz kuru vēlies pieteikties, iedod savu CV un palūdz tam sagatavot vēstuli par tevi un aprakstu. Noteikti pārlasi vēstuli un piekoreģē tur, kur tas ir nepieciešams. Pārliecinies, lai vēstulē tu nebūtu pārlieku saslavēts, bet tomēr atļaujies sevi nedaudz paslavēt un parādīt, ka tu esi piemērots šai vakancei. Kā noformēt savu CV? Noteikti izvairies no spilgtām krāsām, lieliem burtiem un ļoti izteiksmīga vizuālā noformējuma. Tas nav nepieciešams. Tavs CV ir dokuments, kurš stāsta par tavu darba pieredzi. Tāpēc neizkrāso to pār lieku, bet rada profesionāļa iespaidu. Reizēm pietiks ar pavisam vienkāršu melnbaltu tekstu un ļoti, ļoti saistošu informāciju. Ja piesakies amatam, kur nepieciešams radošās prasmes, tad gan tu vari tās attēlot arī savā CV.
Tu noteikti vari izmantot arī templētus, jeb paraugus, izmantot vietnes, kas palīdz sagatavot CV. Galvenais pievērš uzmanību, lai CV izskatītos profesionāls un nopietns. Pirms sūti CV, pārliecinies, ka esi ievadījis pareizo e-pasta adresi, uz kuru jānosūta šis CV. Rakstot e-pastu un arī pašā CV pievērs īpašu uzmanību gramatikai. Nevienam nepatīk lasīt kļūdainus e-pastus vai kļūdainus dokumentus. Ja pats neesi pārliecināts, pajautā kādam, lai pārlasa un pārliecinās, ka viss ir uzrakstīts pareizi un tā, kā tam jābūt. Sūtot e-pastu, pirms to izsūti noteikti pārliecinies, ka esi pievienojis pielikumu. Bieži mums gadās, ka mēs nosūtam e-pastu, bet CV vai cits pielikums paliek neizsūtīts. Sūtot pieteikumu uz vakanci, esi godīgs. Tas par tevi liecinās tikai labu, tāpēc raksti lietas, kas tiešām ir īstas un kas par tevi pastāsta un parāda tevi kā lielisku potenciālo darbinieku. Tev izdosies!